Lai Dievs svētī, cienījumie radio klausītāji un skatītāji, cik labi, ka varam būt kopā. Es sveicināts Jurim. Sveicināts tev. Un šodien mēs runāsim, nedaudz savādāk, par drošību. Cilvēkiem patīk drošība. Es zinu to. Jā, mīļie radio klausītāji, ja tas ir iespējams, noteikti šo raidījumu noskatoties TV variantā. Video variantā, jo es runāju par drošību, un man te statuja krīt. Es atminos padomu laiks, par drošību tas bija pats galvenais, jo mums visi ienaidnieki uzbruk, un mēs nodrošinājāmies pret to, lai mums būtu droši. Robežas bija drošas. Bomba u bežišķeis, zini, bija lielie pagrabi un vispār. Ja nemaldos, tagad prieku vēsts, Dievnams ir bijušajā bumbu patversmē. Vefa, bumbu patversme. Pats Dievnams ir uzbūvēts augšā. Ja, bet apakšā viss bumbu patversme. Ok, milzīgām biezām sienām. Drošība. Pēc tam tagad, kad atguvām brīvību, kur? Drošība. Mums ir 5. Pantā. NATO. Līgums, 5. Pants, pagaidi. Un tagad, ja mēs parunātu par kādu drošību šodien, kurš 5. Pants mūs glābi? Ja vispār, kurš pants mūs glābi? Nav vairs neviena. Kurš garantē? Jā, pareizi. Kurš garantē mums drošību? Neviens. Neviens nespēja garantēt drošību. Beigās, ne. Cilvēkam ir, protams, vēlme būt un dzīvot drošībā. Un tāpat laikā es redzu no vēstures, Dievs ir spiests satricināt, jeb ir spiests darīt tādas pārmaiņas, lai atgrieztos, lai nāktu pie tā kunga. Un šodien mūsu tēma ir nesatricināmās valstības mantinieki. Jā, amen. Un par galveno rakstu vietu mēs esam ņēmuši šo Ebreju vēstules 12. Nodaļas 26 līdz 29, un tur ir brīnišķīgi teikts, ka viņa balss toreiz satricināja zemi. Mm-hmm. Bet tagad viņš ir pasludinājis sacīdams vēl vienreiz. Jā, tad kāda drošība ir? Tad Dievs ir, varētu teikt, kaut kāds nedrošības radītājs. Vēl vienreiz es kustināšu ne tikai zemi, bet arī debes. Mm. Ja? Bet tālāk tas svarīgais, ka visu, kas satricināms, viņš tad paņems prom, kā piederīgi vecē radībai, tas ir jaunais tulkojums, lai paliktu nesatricināmais. Tā tā drošība. Un šeit ir tas jautājums, kas šodien ir nesatricināms? Jā, tas... Vai vispār ir kaut kas nesatricināms? Šajā pasaulē nav. Jā, jā atskait mūsu kungu, mūsu Dievu vārdu apsolījums un pestītāji. Un tāpēc tas ir tik svarīgi, kur ir šī drošības vieta. Tādēļ iemantotam nesatricinām valstību, jā, mēs jau viņu iemantojam, tas ir, kā saka, jau esam iemantojuši, bet vēl arī gaidam. Nesatricinām valstī būsim pateicīgi Dievam, kalposim viņam tīkam ar godbību, jo mūsu Dievs ir kā uguns, kas aprī. Nu, viņš aprī veco, nedarīgo, netaisnīgo un aplamo. Ja? Bet mēs vēl atgriezīsimies pie šīs rakstu vietas laiku pa laikam. Bet paskatīsimies par to, pa priekšu, kas ir tā tricināšana, jeb tā nedrošība Bībelē. Ja tad šeit ir divi tādi sinonīmi vārdi, kas ir lietot minētajā rakstvietā Ebreju 12. Nodaļā. Tas ir salejo un sejo. Seismisks nāk no šī vārda sejo, piemēram, seismisks. Tā trīcem saistīts ar ko mēs zinām. Nu jā, un tas ir ļoti tāds daudzveidīgs satricināšanas stāsts visdažādākos veidos.
negaidīti, dramatiski Dievs pieskarās kaut kam tādam, kas cilvēkiem likās mūžīgs, nesatricināms, absolūti stabils, un viņi bija to jau iesakņojušies un domāja, ka nu jā, tā ir viss mūžība, jā, un vienā brīdī izrādās, ka tas nav. Nu, tas var būt valsts ideoloģijas, bet arī tā skaitā zeme un tā kārtība, kāda ir pierasta. Zeme parasti viņi nešūpojās, ja? Zinām, ka diezgan stabili viss ir. Bet ir kādi brīži arī, kad viņi šūpojās, un vēl trakāk ir, kad debesis sāk jocīgi uzvesties. Tas nu pavisam nav... Jeb debesīs. Ik pēc brīdi mēs dzirdam kādas meteorītes, jeb milzīgas lielas objektas. Zvaigznes kas... krīt, kad viņas purtiski purina, kā vīģiskoka tāds piemērs ir purina. Un ar to vēl ar nebeidzas viss sauli. Aptumšojās mēnesis paliek gana jocīgs un vispār pat sarulējās, tā kā viss sarulējās. Tā satīta grāmata. Kaut kas tāds, kas tiek nu, tiešām izkustināts no tām vietām, kas cilvēkiem šķita pilnīgi, nu, pilnīgi droši. Un tad, kad tas notiek, tad viņi met sikspārņiem savu zeltu un sudrā belkus un grib paslēpties klints kaut kādās alās, ja tur varētu atrast to drošību. Ja, un tad viņi saka, krītiet par mums visas šīs klintes un akmeņi, tāpēc, ka nav vietas, kur slēpties, ja visvarenā Dieva priekšā. Tā tik nopietni tas ir, kad šis... Nu... Bet tas, tā patiesība ir tāda, ka to, ko tu tagad saki, tas jau viss ir rakstīts Dieva vārdā. Jā. Un to uztver, kad cilvēki lasa, jeb kad tu mēģini ar cilvēkiem runāt, to uztver, nu, tā ir alegorija, tas ir salīdzinājums. Ne jau tieši, visu mēs tieši nevaram ņemt. Pagaid, kā tu var neņemt tieši to, ko sacīs Dievs? Nu, tad jau tu vispār, nu... Jā, viss pārvēršas par tādu, kā nedaudz pasaku vai kaut ko tādu pārnestā nozīmē un neatiecās uz mani un uz mums. Un tā beigās mēs varam atdistancēties, ja, nu, nodistancēties no tā vārda, kas mums uzrunā. Ja. Un, lūk, tas ir tas nopietnēs tajā sakratīts, vēja šūpots. Arī plūdi nozīmē, ja, kā kaut kas gāžās virsu pārnestā nozīmē, emocionāli bangošanās ir iespējams bailes. Trīcēt un drebēt aiz bailēm visu šo dažādo notikumu priekšā. Ja to visu Bībeli saprot ar šiem diviem vārdiem, salejo un sejo, ir jau arī vēl citi vārdi, bet dotajā rakstvietā tās tie kuras lieto ebreju vēstules autors. Un tas viss to nozīmē ļoti tādā daudzveidīgā izpausmē. Mēs varam saprast šo satricināšanu, šūpošanu, kratīšanu, purināšanu. kā tas ir, kad mēs ar karoti uzjundam, ja? Jā, tu gribi uzputot. Uzputom, uzkuļom, jā, tāpat tās arī masu emocijas var būt uzputots un uzbangots. Bet pirmām kārtām tas nozīmē... ka Dievs satricina, ja? Dievs satricina. Viņa balss toreiz satricināja zemi. Tā nebija nekā cita balss, tā bija Dieva balss. Mm-hmm. Kad viņš deva savu derību Sinaja kalnā, tā bija viņa svētuma atklāsme, viņa baušļi. Tie bija tik svēti, ka tur neviens nevarēja pieskārties nekam. Tur viss drebēja. Tur pie kalna nevarēja tuvoties. Jā, dzīvnieks pat nevarēja. Mm-hmm. Nekas nevarēja. Un tas ir tas pirmais satricināšanas moments, par ko šeit runā ebreju vēstules autors, ka Sinaja akmens grēdu, šie masīvi, viņi ir, es tur neesmu bijis, bet man ir cilvēki stāstījuši, tas ir majestātiski.
Brāli, es tev varu apliecināt, tas ir majestātis. Esmu bijis, nu, tas ir pieņemts, ka tur ir augšā Mozes saņēmis. Mēs nezinām tieši to vietu, bet no pulksteni vieniem naktī līdz saules lēktam. Mēs gājām to ceļu, es pats gāju to ceļu un kāpu kalnā, lai pēc tam redzētu saulu lēktu. Un tas bija brīnišķīgs brīdis. Man tas nav viegli to pat emocionāli pateikt, ka no visām zemes malām bija. Tur bija japāņi, ķīnieši, latvieši, krievi, nu, ļoti daudz, kas tajā brīdī bija. Un visi dziedāja slavas dziesmas tam kungam, nevienam citam, bet tam kungam. Amen. Un tā ir ne tikai dabas majestāte, bet arī Dieva balss majestāte. Un ka varētu iedomāties, ka šie visi, šīs akmens grēdas, ka viņas trīc, ka viņas viss ir kustināts no Dieva balss. Un tas nav tikai tāpēc vien, ka... Kā saka, Dieva varenība, ka viņš to var izdarīt, tas nav šai gadījumā pat vienīgais, kas ir domāts. Te ir domāts tas, ka svētums. Dieva svētums, kad manifestējās, viņš nonāk, nav vietas, var teikt, viss trīc. Un jāsaka tā, Izraēla tautai šī nav stabilākā vieta, kur atrasties. Dieva svētuma... Priekšā nekas nepastāv, un ja paliek tikai šajā bauslības derībā, šajā Sinaja derībā, tā nav mūžīga vieta, kur atrasties. Viņi ved tālāk, viņi ved pie Kristus. Tur ir drošā vieta. Ja. Bet tas ir tas, kur tiešām atklājās vēsturiski arī derības došanas brīdī šī satricināšana. Un tas... Arī ņemts ir no Hagai grāmatas otrās nodaļas 6 līdz 7 grieķu variantā, tur ir ņemts, es vēlreiz kustināšu sejo, ne tikai zem, bet arī debes. Tātad vēlreiz, tātad Sinai kustināšana, trīcēšana, drebēšana, Dieva varenība un svētums, un nav kur patvērties īsti jā, ir. Pietiks, ja Mozes saka, es vairs to nevaru izturēt, neviens to nevar izturēt, ja tas turpinās. Bet es vēlreiz kustināšu, un tagad ne tikai zemi, un tā bija tikai zeme, kas tika kustināta, kalna grēdus. Tur debesīm vēl nebija vēl lietas. Man jādomā par citu kaut ko. Turpat lejā cilvēks, zinādams to, kur aizgājis ir Mozes, viņa tauta. Zinādam to, ka pat tuvojoties pārāk tuvu šim kalnam mirs svētuma dēļ, tāpēc, ka tad, precīz, kā tu saki, un paskaties, ko dara cilvēks. Ātri. Ļoti ātri. Tur cik pāris nedēļas ir, cik tur bija laiks. Jā, kad viņš kāpa otro reizi, un tad, jā, kad viņš kāpa zemē no turienes pirmo reizi, tad... Un nevarēja sagaidīt. Jā, tauta nevarēja sagaidīt, jā. Tās manifestācijas bija beigušās, tās varenības manifestācijas. Un, nu, kur ir Mozes, mēs nezinām, kur viņš ir. Ai! Taisam savu elku. Piedod man, cik stulps ir cilvēks bez Dieva. Savā dabā, jā. Viņš ir ārkārtīgi satricināms. Un arī šādā nozīmē. Tātad vēl vienreiz... Tas notiks, un tas ir teikts, ka arī ar, ne tikai ar zemi, bet arī ar debesīm, un lūk no Hagai otrās nodaļas ir ņēmis ebreju vēstules autors, viņš ir ņēmis šo rakstu vietu no Hagai grāmatas. Bet labi, kāds tad ir mērķis visam tam? Ja mēs tā gribam pajautāt, mēs šodien par satricināšanu runājam un par nesatricināmību un par īsto drošību, jā, tad kāds mērķis ir šai, var teikt, šai negatīvai pusē, satricināšanai, jā, tad dievišķās satricināšanas mērķis parasti liek mums apzināties viss, kas ir vecais, nestabilais un laicīgais. Tātad. Vienkārši Dievs parāda to, lai mūs pārliecinātu. Mēs esam likuši savu cerību uz ļoti, ļoti ātri grūstošām lietām. Jā.
Jā, un nestāvam, kā saka, tajā, neesam ieinkaroti, iesakņoti tajā, kas ir jau tagad, jā, tas stabilākais, un ka mums kaut ko paņem nost, tad mēs neesam nu, veikt un pa galam, tad mēs vienalga pastāvām ticībā, taisnēs ticībā dzīvos un neatkarīgi no dažādiem apstākļiem, ja viņš ir ieinkurats tajā. Pavisam īsi, es domāju, paskatāmies apmēram no 10, nu labi 15 gadus atpakaļ. Kā zēlu un plauka apdrošināšanas sistēma? Pat vēl ātrāk. Jā, es atceros. Visi apdrošināja dažādi līmeņi. Pirmais, otrais – dzīvības apdrošināšana. Tur bija dzīvības līnija un kāds tikai tur bankas nenāca ārā. Viss dēļ drošības. Un interesanti, ka es šodien vairs nedzirdu īsti nevienu apdrošināšanas kompāniju, kur nākt un tev piedāvāt dzīvības apdrošināšanu. Jā, tas tev ir ļoti svarīgi, ļoti vajadzīgi. Tad, nedzirdu vairāk. Tad laikam kaut kas ir mainījies par šo laiku, ka tā drošība jau... Un kāpēc es to saku? Tikai tāpēc, ka, miļie, te mēs redzam, cilvēks, uz ko ir licis cerību? Uz vienkārši kompāniju, kura naudu tev apsola, tad, kad tev būs grūtas dienas, un tu neliec savu cerību uz vareno Dievu, kurš tev ir radījis, kurš tev ir dod dzīvību, kurš nodrošina tavs sirds puksts, tavu katru elpas vilcienu, Dievs. Jā, muļķis tāds ir, jā, viņš ceļ šo šķūņus, sakrāļu un saka, redz, ko man ir daudziem gadiem, bet tad nezinu to, jeb nekontrolē šo procesu, ka nākošā naktī viņš... Un es redzu to tā visu kopumā, protams, ļoti liela daļa no pasaules ir, cilvēki ir bēdās, cilvēki ir nabadzībā vienmēr dzīvojuši. Bet liela daļa, kaut vai Amerikas Savienotās valsts Eiropa un daudzu gadu desmitu laikā ir savu cerību nepareizi likuši uz nepareizām lietām. Un tagad tuvojās, ja faktiski es varētu teikt tā, jau sāk parādīties pirmās vibrācijas. Jā, jā, ļoti spēcīgi. Es pats, kad biju Savienotās valstīs 2000. Gadā, laikam tas bija, nu mēs bijām patīkam šokēt par to, kas tur veikalos pārpilnība bija, un apmēram tā uz pusi cenu, tā kā pie mums tā tur lēti un daudz, un tur varēja tā kā lēputrījā brīžiem justies. Un tad kaut kad tagad pēdējos laikos tagad uzskaties, pēkšņi izrādās, ka tas parāds ir ārējais parāds tik milzīgs. Un tagad runā par šortiģiem, vai ne, jau, kad laika rāda plauktus, kur ir tukši, jā, kaut kur, vai ne, varbūt ne visur, bet tad šī, jā, mums kļūst skaidrs, ka uz to nevar likt savu cerību. Tātad šīs dievišķās satricināšanas, jā, viņas ir labas. Tas nav sātans, ja respektīvi tas nav no viņa, ja viņš nevēl mums labu. Viņš vēl varbūt brīžiem to, jā, es maldos, es ilūzijās, dzīvo ilūzijās, cik vien iespējams, jā, kad kaut kādai pasakai tu notic kaut kādiem ideāliem, jā, bet Dievs nevēlās, lai mēs būtu ilūzijās, un viņš mēr šīs ilūzijas satricināt, kamēr vēl ir laiks. Kamēr vēl ir iespēja šo apzināt individuālā dzīvē, kas ir pārējošais, nedarīgais, vecais, un kas ir arī sabiedrības dzīvē tāds. Jā. Te pāris aspekti par to, kā notiek kratīšana, jā, tas ir var vairāk tādā tagad individuālā dzīvē, var teikt vētīšana arī, jā, kratīšana. Vēteklis rokā viņam, ja, viņš tīrīs savu klonu un sakrās savu skviešu sklētī. Ja. Šeit mazliet cits aspekts, jo te tiek kaut kas sviests gaisā pret pa vējam. Ja. Un tas, kas ir gana smags, tas nokrīt, un tas, kas ir viegls un
nu, nav viņam satura nekā. Nu, tas aizpūšās projām. Notiek dabiska uzkrāšana, jā, tad kviešs savā vietā. Faktiski dabiska šķirošana. Šķirošana notiek, atsijāšana, nodistancēšana, jā, un tas ir tas, kas, ar ko Dievs nodarbojas, arī caur grūtiem lēkiem tā skaitā, kad kaut kas parauga, bet patiesībā viņš pats ir tas, kas šo procesu kontrolē, jo vēteklis ir viņam rokā. Un viņš par saviem kviešiem domā, un tāpat arī viņš gādā, lai pēlaus ir prom. Lūk, atšķirt vērtīgo no nevērtīgā, labo no sliktā. Tā, protams, ir metafora, un tas ir no izdzīves, bet mēs varētu to iedomāties, kā tas ir, kad nu, tevi tā kaut kur, tavu dzīvi kaut kur pasviežās gaisā, vai ne? Un kas notiek tagad? Jā? Vai tu esi tā kā pelava, kur lido projām katram vējam pakaļ? Jeb vējš šajā gadījumā nav faktors. Tu stāvi uz klintas. Tu nokrīti, jeb respektīvi, tu nokrīti vienmēr tur, kur tev ir jānokrīt. Mm-hmm. Ne? Tā kunga nu, krātuvē. Mm-hmm. Vēl viens tāds tricināšanas aspekts individuālā dzīvē ir ar māju. No Lūkas evaņģēlijas 6:49, kad ūdeņi tai lauzās virsū, kāda ēka tūlīt sagrava un šīs sēkas gāšanās bija liela. Tad tie, kas nav būvējuši savu dzīvi uz Kristus vārda, kas to nav ieviesuši savā dzīvē, pildījuši vai ne, centušies pēc tā, tad pienāk kāds brīdis, kad ir tricināšana šādā nozīmē, kad nevis met gaisā, bet kas saka, tev kaut kas gāžās virsū. Vējš, lietus, straumas un lūk, netur. Ja, tātad, kas notiek pārbaudās, ja, kāds ir pamats? Ja, šie dzīves apstākļi, grūtības, nav sātans jāvaino vai ne, par to. Tā nav vainīgo tādā ziņā. Vai ne? Tavs pienākums ir būt uz stipra pamata, un lai arī kas nenāk pār, tev ir jāstāv uz šī pamata. Tā ir vienkārši aritmētika. Un ņemt šeit, piemēram, un apdraudēt tos vējus un lietas arī nav nozīmes, jo tas ir tests. Nu, tas ir tests katrai mājai. Kāda viņa ir, tāda viņa ir. Un vēl viens aspekts satricināšana ar ļauniem iebrucējiem. Es lasot Jesajas grāmatu 10. nodaļu, Es viņu ilgi lasu, es lasu, nevaru beigt lasīt, kaut gan viss ir tāpat skaidrs, vai ne, bet tik ārkārtīgi uzrunājoša patiesība, ja, kas tur ir. Ja man viss sākās ar to, ka Izraela tauta ir atkritusi. Mm-hmm. Ko viņi dara? Viņi izdod netaisnas likumus, raksta smagus tiesiskus noteikumus, grozīja tiesu nabagiem, laupīja tiesības manas tautas cietējiem. Un atraitnes tiek aplaupīts un bāreņi ir postā. Un Dievs uz to reaģē. Un viņš to neatstāja, viņš saka caur pravieti, bet ko jūs darīsiet piemeklēšanas dienā un lielajā vētrā? Un ko jūs tad darīsiet, vai ne? Pie kā jūs tad... Jūs te tagad stiprinājāties netaisnībā un mēģinājāt savā visā tiesvedībā būt droši un spēcīgi, bet redz, tūlīt nāks tests, mm-hmm. pārbaudi nāks. Tas ir metafora ar lielo vētru. Kur jūs liksities? Redz, tu būsi pie gūstekņiem un tev būs jālok ceļu kopā ar gūstekņiem un jāsabrūk no kaut to vidū. Tas ir tā kunga dusmas. Par ko? Par netaisnību. Par ļoti lielu sociālu netaisnību, par pārdarīšanu. Kādam vajadzētu būt aizsargātam tiesiski, ja? Bet viņš ir tieši otrādi. Viņš ir atsekts un viņš ir aplaupīts. Viņš ir vispār padarīts par beztiesiski. Ja? Un Dievam tas nepatīk, viņam dusmas ir uz to. Un tad lūk, kas notiek. Dievs ļauj vaļu Asīrijas iebrucējiem.
un bēdu sasūram, kas ir manas bardzības rīksne. Rīksta, viņam ir rokā mana dusmu pātaļa. Es sūtīšu viņu pret bezdievīgu tautu un pret tautu, uz kur es esmu dusmīgs, lai viņš to izlaupa, sadala un samīt kā mēslis uz ielas. Jā, vienalga princips jau paliek tas pats. Vecās derības notikums ar Izraēlu, bet princips jau paliek tas pats, jo Dievam ir šīs pārmācības rīksts, un tas ir arī rakstīts Ebreju vēstulē 12 augstāk, par to, ka kurus viņš mīl, tos viņš pārmāca. Mm. Un brīžiem arī ļoti bargi. Lūk, Asīrs ir nežēlīgs iebrucējs no ziemeļiem viņš nāk iekšā. Un interesanti, kā tas ir, ka Dievs suverēni lieto Asīrijas augstprātību un dusmas saviem mērķiem. Asīrija pati to neapzinās. Dievs lieto viņu kā rīks, bet kā ir teikts tajā Jesajas 10. Nodaļā 7. Pantā, bet viņš tā nedomā. Viņa sirds nav tā noskaņot. Viņa nolūks ir iznīcināt, nemazums tautu tās izdaldēt. Tad pats Asīrs, ja viņš Asīrijas impērija, ja viņi apzinātos, ka ir Dieva rīksti un bardzības instruments pārmācīšanai, viņi būtu pazemīgi, viņi paliktu pazemīgi, teikt, ok, Dievs, mēs izdarīsim, ko tu saki, un tavs uzdevums un tavs prāts, lai notiek, bet es pats nepaukstināšos un es neteikšu, ar savu spēku un ar savu roku es esmu to paveicis ar aso prātu, es liku izzust tautu robežām, es piesavinājos viņu mantu, mana roka ņēma tautu mantu bagātību, es ņēmu savā varā visu pasauli ņēmu savā varā. Ja domājies, kāda augstprātība, kāds lepnums? Šie tie vārdi man skan ausīs no pagātnes, no 50 gadus atpakaļ. Un šie vārdi man skan šodien, viņi kļūst ar vienu populārāk. Mēs ir viena tāda kopa, kas pasaulē mēs tagad sanāksim kopā, un mēs tagad to visu pasauli pārveidosim. Mums ir viss prāts, mums ir viss resursi, mums ir viss iespējas, vai ne? Un tas ir tas Asīrijas augstprātības lepnums, dusmas arī, viņam naids ir. Bet... Tad 12. Pantā. Bet, kad tas kungs būs pabeidzis savu darbu Cijānas kalnā un Jeruzālēm, tas nozīmē, tad, kad mazais pedagoģijas darbiņš tiks padarīt. Caur Asīriju. Tad, kad pie tautas tiks izpildīts, tas nebūs mūžīgi, tas būs kādu brīdi, bet būs padupsīti tā čik. Par šitām netaisnībām, kuras pieļauja. Tiesā pieņēma. Un... Tad viņš piemeklēs arī Asūru ķēniņa augstprātības augļus, un viņi augsti pār visu pacelto acu lepnību. Visam savs laiks. Dieva mērķi ir... Dievs ir taisnīgs Dievs, un mums to ir grūti saprast. Mēs gribam Dieva taisnību, palocīt zem savas taisnības. Bet tas nav noticis, nebūs un nenotiks. Jā, un tā ir tās viņa pedagoģijas sāpīgās arī un arī nepatīkamās pedagoģijas brīžiem, bet tā skaistā puse, kad beigās ir miera auglis, un tā ir atgriešanās, un tā ir samierināšanās, saprašana un Dievu godāšana, tā kā tas bija Bābeles ķēniņām arī. Tagad es paceļu acis uz augšu, un es nesaku vairāk, mana roka to visu izdarīja, mana zelta galva to visu. Nē. Tur ir Dievs, un kam viņš grib dot vāru, viņš dod. Es esmu bijis tikai instruments, un tagad es pielūdzu un piesaucu tevi. Jā, satricinājumi caur iebrucējiem arī caur okupāciju. Brīžiem tāds sāpīgs temats, grūts temats, jā, jo okupācija nevienam nepatīk. Vai ir satricinājumi arī Kristus draudzē?
nu kā ir visa vara, mēs sēžam debesīs pār visiem sātaniem, mēs sēžam ar Kristu, vai tad ir draudzē kaut kādas atricinājumi vajadzīgi, jā, ja viņi pati var pavēlēt, ja viņi pati var valdīt, un saistīt un atraisīt. Un tad mēs redzam 1. Pētera vēstulē 4, 16 līdz 17, ka ir pienācis laiks tiesai. Un tā iesākās ar dievnām. Tad, kas tai draudzē ir viss noticis, mēs nezinām, jo tā bija pirmā draudze, Nērona laiks. Ko viņi visu vēl bija paspējuši sastrādāt, cik viņi bija materialistiski noskaņoti, vai tas tāpēc, ka viņi Romā daudz dzīvoja un nezinu, ar kaut ko bija lepni. Nu, grūti pateikt visus tās apstākļus, bet ja vispirms ar mums sākās, tad Pēters saka, ka ir nepieciešams laiks Dieva tiesai darboties ar mums, lai tricinātu, nopurinātu, nost tos pasaules putekļus, kas uz sirdīm ir nosēdušies. Un tas ir saistīts, protams, ar vajāšanām tajā kontekstā, ar ciešanām miesā, kā viņš saka, kas sāc ciest miesā, tas ir mitējies no grēka. Mm. Kādreiz nepieciešams ciest miesā, un tur nav jāsasaist kaut kas, jā. Tur ir vienkārši jābeidz grēkot. Un tad tas ir arī viss stāsts. Lielākā daļa, kuras Jēzus dziedināja, tur skanēja šie vārdi, ej un negrēko vairs. Un tur skan vēl nākošais, lai tev nenotiek vēl ļaunā. Tas vēl ne, jā. Ej, tavi grēki tev ir piedot. Tā kā tas tā ir kādreiz, kad kāds gals sagaida tos, kas tad netic Dieva evaņģēlijām. Tad, ja mēs ticam Dieva evaņģēlijām un mēs mākam ar to apieties, mēs saprotam, ka ir šķīstīšanās vajadzīga. Salīdzinājumā, ko Jēzus, ja nemaldos, saka par koku, kur zara tiek ir tīrīti, Jāņa 15. Nodaļā, lai nes augļus, lai nes vēl vairāk. Lai nes vēl vairāk. Savā veidā tas ir, redzēsim, lai Amen. Viņa tauta, lai viņa draudz kļūtu auglīgāk. Arī grūtajos laikos. Kļūt auglīgāk un arī būt sagatavot viņa atnākšanai. Mm. Tas jau arī vienmēr ir jāpatur. Mums ne tikai pasauli ir jāsalāpa, bet mums ir jāieiet lielākajos mājokļos, un tas ir mūsu. Es piedod, ka es atkal atgriežos pie apdrošināšanas, bet saprot, man tas bija grūti saprotams, ka es redzēju Amerikas Savienotajās valstīs draudzes apdrošinas sevis, savus īpašumus, savus visu. Nu, jautājums. Jā. Es vienreiz biju šāda apdrošināšanas aģenta evaņģelizācijas pēdējās mērķis, un es redzēju, kā tas strādā. Mm. Ļoti ilgu laiku uz manīm runāja, un man nekas neskārās klāt. Un cilvēks redz, ka viņš runā pa velti, un tas nedarbojās. Bet kaut kur viņš meklē visu laiku, es esmu iespraustams. Kaut kur atrada, un man viena ausa palika tā kā uzmanīgāk. Jā, to kaut ko garantē. Un tā, mēģināt uzrunāt uz to, ka jā, tas taču tomēr tev noderēs, un tā tālāk, jā. Bet pievilšana tā ir, es slavēju Dievu, kad es toreiz neiekritu tajās lazdām. Ir satricinājumi pasaulē, un to mēs arī labi zinām. Redz, grūtlieta ir zemestrīce, tāpēc, ka viņas nes postu arī cilvēku dzīvības, bet zemestrīce, katra jauna zemestrīce ir Dieva zīme, Dieva uzruna. Tas ir tāds netiešs vēstījums cilvēkiem attopieties. Viss šeit ir satricināms.
tā ir pasaule, kurā jūs dzīvojat, ir viņa ļoti, ļoti nedroša. Trausla. Un, jā, jūs mājas brūk un paiet šī pasaules kārtība. Un ir laiks, es saku, nevis tik daudz apdraudēt sātanu, ja, kurš ir it kā tur tas vainīgs tā pie tām zemestrīcēm. Pirmam kārtām ir vainīgs pats cilvēks, kurš nevar atgriezties. Un, ja es saku par tiem, kur bija tur cietuši Pilāta cietsirdības dēļ Galilejā, sajaukts bija tas upurētāji ar upuru asinīm, un tad, ja es saku, bet ja jūs neatgriezīsieties, jūs tā patiesiet bojā. Tā ka tas pamats secinājums vajadzētu būt atgriešanās no grēkiem, ja, jo šīs pasaules kārtība paiet, un man ļoti svaigi atmiņā ir zemestrīces Haiti, jo misijā, kurā es strādāju, ir daudz kolēģi, kas ir tur bijuši un kas aizvien vēl ir, un viņi daudz ir stāstījuši par šo zemi, Haiti. Interesanti, tā ir Karību jūrā tāda sala, un puse ir Dominikāņu republika, un puse ir Haiti. Jā, un tā starpība ir tā kā, brīžiem tā kā diena pret nakti. Un tas ir viena formāli kristīga, un tā Dominikāņa republika, nu labi, cik kristīga, bet nu, skaitās kristīga, un tur viss ir mierīgi. Un Haiti ir briesmīgas lietas notiek, un ne tikai šādā nozīmē, ka zemestrīces tur ir daudz, bet tur ir arī citi satricinājumi. Tur ir ļoti nedroši, tur ir bandītisms, un pats, kas trakākais ar Haiti, tā ir burvju zeme. Tā ir vieta, kur praktizē vudu vairāk par visu, laikam, jā, tā ir tāda vieta, un viņiem tur ir, nezinu, nu, attīstīta tā melnā māksla, un lūk, Dievs runā tādā bargā valodā, un tad, kad tas notiek, viņi sanes visas savas, viena zemestrīces sevišķi bija ļoti traka, un viņi sanes visas savas šos burvi piedarumus, un tagad nometni saka, jā, mēs saprotam, un mēs atsakamies, vai ne, un kā beidzās zemestrīce, un kad laiks kaut cik labāks paliek, viņi atkal savāca savus burvju loriņus, un turpin tādā pat garā, bez atgriešanās. Es vēlreiz kustināšu ne tikai zemi, bet arī debesis, saka tas kungs. Viņš tagad ir pasludinājis to, viņš tagad saka, ir laiks lielai kustināšanai, un šis laiks, jo tuvāk viņš nāk robežai, tuvāk nāk kunga atnākšanai, jo intensīvāks viņš paliek. Tāpat tās, ka dzemdētāji sāp ciklu pieņemās spēkā, tāpat šīs tricināšanas mazāks, bet viņas ir biežāk, un tad ar lielāku amplitūdu. Un tagad es gribētu tad šī fona vien tādu pretēju fenomenu parādīt, ka ir kādas varas pasaulē, kas neatzīst savu nestabilitāti un neatzīst Dieva spriedumu par sevi. Neatzīst. Nu, principā neatzīst, jo viņi dibina visu šeit, un šajā pasaulē ir viņu viss svarenības spožums un viss gods, un visi lielie mērķi, un Dievs, kā tu vienreiz vienā dievkalpojumā teici, nu, kas ir tas kungs, vai ne? Ko viņš tur grib? Par Ēģiptu runājot vienu. Tad šeit ir Bābeles sistēma. Šīs pasaules vareno sistēma. Tā ir vesela sistēma. Ietver sevi politisko un reliģisko aspektu, nu, arī ekonomisko. Un viņi saka savā sirdē, es sēžu ķēniņiem stronī, es neesmu atrait un sēru nekad neredzēšu. Tā ir viņa ticība. Un viņa domā, ka viņa nomenidžēs visu sev par labu. Šeit mums ir Daniela grāmata ļoti svarīga, lai mēs saprastu, cik ārkārtīgi vajadzīgs ir vienam pieaugušam ticīgam cilvēkam redzēt kopskatu. Redzēt lielo kopskatu. Ka šeit ir vesela Bābeles sistēma,
ko mums atklāja Daniela grāmatas 2. Nodaļa un 7. Nodaļa. Ja? Un šī Bābeles sistēma, kāpēc mēs viņu pa Bābeles sistēmu saucam? Pēc galvas. Mēs saucam kristiešus pēc kā? Pēc denomināta? Nē, pēc galvas mēs sakam. Ja? Nē, tad, ja galva tevi ir Kristus, tad tu esi kristiets. Tāpēc, ka kur galva grib, tur arī tu ej. Bet ir savādāk, vai ne? Ir viena zelta galva šai pasaules lielvaru sistēmā, un tā ir Bābele, kur ir noteikusi toni un noteikusi garu, un cikurātus pa visu pasauli izplatījusi, tas ir nu, pielūksmes vietas. Un tāpat tas arī daudz citas kulturālas un politiskas lietas. Un tagad tas sākās ar galvu un beidzās ar kājām, ar divām kājām. Un tās divas kājas, tā ir Roma. Nu, kā mēs vienkārši skaidram, četri zvēri. Un ceturtais ir tieši tā vara, kas nāk pēc Grieķijas. Un to mēs ļoti labi varam noteikt. Tur nav burtiski rakstīts Roma, bet tas ir viennozīmīgi skaidrs. Ja? Tas ceturtais zvērs, īpaši briesmīgs. Daniela 7. Nodaļā aprakstīts. Un vēl briesmīgāks ir tas, ka laikam uz beigām ejot parādās šajā briesmīgajā zvērā vēl viens radziņš. Un tas radziņš kļūst ārkārtīgi nozīmīgs. Un tas ir tas radziņš ar antikristu nākšanu pie vāras beigās. Tātad tā ir viss tā sistēma, varētu teikt. Tā ir Bābeles sistēma, politiskā un reliģiskā Bābele. Un tagad mēs varam pastīties arī tā, nu tikai tā teorētiski un schematiski, bet arī praktiski, kā tas ir, piemēram, Roma. Nu, runa ir tagad par pagānisko Romu, ja par pirmo Romu, kā saka. Viņa ticēja par sevi jau no senām dienām, kā par mūžīgo pilsētu. Un to nemaz nav izgudrojis pāvests, tas nāk no, tas ir pārņemts arī tālāk, līdz pat šai baltai dienai, to tā sauc visur, visos tekstos. Gan... Roma nav satricināma. Nē, par to runā dzejnieki, Tibuls ir sevišķi, arī Ovids, Virgīls, Līvijs, vai ne, un Urps, Eternā, tā viņa sauc, Urps Eternā, tātad mūžīgā pilsēta, un viņa ir arī pasaules galvaspilsēta Roma, kā Puta Mundī, pasaules galvaspilsēta. Nu, jau saka krievi, nadažē. Viņš tā divaini skan, Roma kā Puta. uz kur tu liec akcentu. Jā, kapitāls, un ne tā ir tā galvaspilsēta domāt, vai ne? Tātad sākotnē dibināt uz 7 pauguriem, un tātad majestātiska tāda vieta, kas tic par sevi, ka, nu, jā, mūžīgi būs, un būs arī centrs, visam, viss ceļ ved uz Romu, ir tāds arī teiciens, jā, lūk. Un dabiski, tas tā gluži nebija fiziskā plānā, mēs redzam, ka 410. Gadā mūžīgā pilsēta krīt ģermāņu rokās, tas jau pēc Kristus 410. Gads, 5. Gadsimts. Roma ir izčākstējusi, izburbējusi no iekšpuses, viņa ir politiski nestabila, un 5. Gadsimta beigās tad vispār pārstāja pastāvēt, vai ne? Bet interesants ir šis transformācijas moments, vai ne, kad lūk, tā ticība, kas apgalvo sevi kā par mūžīgu un kas arī nevis Jeruzālēm ir centrā, bet Roma ir centrā. Ja? Viņi tomēr tā iet tālāk, transformējās. Un interesanti, kad tie rietumu goti, tie, kas aplēns un tie, kas iekaroja, bija arī vandāļi un tā tālāk, bet viņus absorbēja. Viņus iekasēja. Daļa no viņiem bija arjāņi, arī puskristieši tādi arjāņi, bet katoļu baznīca nemaz neciet no šī satricinājuma, ārējā satricinājuma, un
Patiesībā vēl kļuva vēl spēcīgāk. Tas ir pāvestu laiks. Pāvests būtībā šo sabrukušo Romu paceļ atkal no jauna līdz pasaules mūžīgās pilsētas un galvaspilsētas līmenim. Tātad pāvests Leo I, pirmais pāvests, kā mēdz viņu saukt, arī iedibina šo Romas primātu, kā saka, tas ir pirmais, uz ko jāpievērš ir uzmanību un svarīgākais no visiem citiem bīskapiem, tā var teikt. Tur tas pāvestisms rodās. Jā. Un tad transformē tā svētā Roma. Viņa kļūst tagad nevis par no pagāniskās Romas, viņa kļūst par svēto Romas impēriju. Respektīvi, katoļu viduslaiki iet vaļā. Kārls Lielais, Otons I, un tā aiziet Sacrum Imperium Romanum. Tā, un tā ir vēsture, par ko mums tagad nav jārunā. Bet lai mēs redzētu, kā lietas interesanti transformējās, kā viņas pārveidojās. Un vēl viens interesants faktors ir ar tā saukto jauno Romu. Konstantīns I, tas ir tas pirmais kristīgais imperators, jau toreiz pāceļ impērijas galvaspilsētu no Itālijas uz Bosforu. Tātad uz Bizāns, respektīvi. Bizāns ir maza pilsēta, bet viņi tiek pārbūvēti un nosaukt par Konstantinopoli. Un šī imperatora vārdā. Un tā kļūst politiski katrā ziņā par galvaspilsētu. Un viņus sauc par jauno Romu. Tā problēma ir, viņi būvēja tikai uz 7 pauguriem. Un atkal... un atkal uz 7 pauguriem. Jā, tieši tāpat precīzi, tā copy-paste. Dabies, tur ir cita nosaukuma mazliet. Šodien Stambula tā ir. Viņi ir uz 7 pauguriem. Katram pauguriem savs nosaukums, tur virsū ir attiecīgā celtne kaut kāda un tā joprojām. Jā, par ko transformējās šī jaunā Roma? Tagad arī viņai pienāk gals, jo pastāv apmēram 1000 ilgāk par Itālijas Romu, bet viņai arī pienāk krīžu laiks, lielā satricināšana nāk caur turkiem. Un 15. Gadsimtā ielēgti ir Konstantinopola un krīt turku rokās. Bet kas notiek tālāk? Var teikt, iznīcina. Šodien tur Sofijas katedrāle savu slavenā ir pārtaisīta par mošeju. Gadus atpakaļ bija visām, tā kā visām konfesijām. Arī kristietībā. Ekumēniski, jā. Viņš bija. Tas apmēram kā 2-3 gadu atpakaļ pieņēma. Jā, tā kā kaitnieciski. Jā, tas būs atkal atpakaļ tikai mošeju. Jā, bet kas ir interesanti? Tas ir kauns. Tas ir kauns un negods, vai ne, ka tāda kristīga, ārkārtīgi kristīga slavena vieta pēkšņi kļūst par augkalpu, vai teikt, mītni. Jā. Bet Bizantija ir nodevusi savu garīgo mantojumu Kijevas Krievzemei. Un 10. Gadsimtā, 988. Krievzem pieņem katoļu ticības grieķisko versiju, respektīvi pareizticību. Un kopš tā laika viņa kļūst pieaug spēkā un kļūst par vienu no lielākajām zemēm, valstīm, impērijām, kas ir pareizticīgi liela valsts. Un Krievija sāk uzlūkot sev kā trešo Romu, kā tiešo Bizantijas pēcteci. Un tad parādās tāds jēdziens kā Maskava trešā Roma. Ja, tad jau Maskava arī tur iekšā. Un kopš tā laika tā ir, var teikt, Krievijas ideoloģija. Tā ir viņas garīgā ideoloģija, lai pamatot savas morālās tiesības uz pasaules kundzību. Pasaules glābēja viņa ir.
Lūk, atgādinām šeit, kas tas viss ir jau Daniela grāmatā ļoti labi parādīts. Es saku, divas kājas. Ne? Kā tas ir divas kājas? Lūk, ir Roma, atkal Roma, transformētā Roma, katoļa Roma, viduslaika un tā tālāk. Un otras puses atkal ir Austruma Roma, transformējās par Maskavas Roma. Un beigās te mēs nonākam, lūk, Krievu imperialisms. No vienas kājas izriet, tad, lūk, šī šis romisms neobligāti ir garīgs vienmēr tādā tiešā veidā, bet viņš neso šo bābelisko garu arī citās formās, piemēram, komunistiskās ideoloģijas formā. Союзні рушимих республік свободних сплатіла на віки Велика Русь. Tas ir tas nāk no himnas, ja? Dīžanā Krievija ir savienojusi ne tās pārējās tautas, viņi ir varenā Krievija, tā viss tā varenības doma nekur nav pazudusi, viņi ir. Un ko tas nozīmē? Viņi uzstāda utopiskas mūžīgās laimes valstības ideālus. Kāpēc par to ir vērts runāt? Lūk, tāpēc, ka tas viss stāv šajā romiskajā pēctecībā, respektīvi šajā bābeliskajā pēctecībā. Mēs jaunu pasauli sev celsim, kur valdīs taisnība un darbs internacionālais. Ļoti daudz dzirdētu vārdu, kas pēdējos laikos ļoti bieži skan, pēdējos gados. Un tā var iedomāties, ka var šajā sapņu pasaulē iedzīvoties, viņu grib uzcelt. Un es vien vēl tīksmināties, ka ja nebūtu tur kaut kādu pāris nodevēju, kas tur tagad sagrāvtu to mūsu laimes valsti, vai ne, vienalga Staļins nekas, vai ne, bet viņš bija vienalga labs, tad mēs vēl dzīvot vēl šodien. Bet lūk, tur kaut kāda ārējie ienaidnieki, kaut kāda apstākļi, tur tie jau tie vainīgie patiesībā. Mēs ne pie kā neesam vainīgi, tur ir kaut kā citi. Ja? Kādi šausmīgi maldi un cik ārkārtīgi nu, cilvēki ir nu, satvērti. Ja? Viņi netiek ārā no šī babeliskā gūsta. Vienmēr man ir bijis jādomā par to bolševiku un menševiku. Bolševiki, tas nozīmē vairāknieki. Jā, lielinieks. Lielinieki, jā. Bolševiki bija tikai 18%. Kādi lielinieki? Jā. Var parādīt? Faktiski, tas atklāja to, ka ar meliem var panākt. Ar meliem un ar brutālu spēku. Un tas ir, šis saucamais zinātnisks pamatotais ceļš uz komunismu, kur ir komunismu pravieši Marks un Engels. Un viņi ir sapratuši, ka nākotnes sabiedrība šo te laimīgo bešķiru sabiedrību, kur visi locekļi būs vienlīdzīgi un visiem būs viss tīrā leiputrījā ir zemes. Taču šādu sabiedrību nav iespējams uzcelt bez kā, vai ne? Tātad bolševiku ideoloģija ir tāda, viņi atšķirībā no sociāldemokrātiem un citiem, viņi uzskata, ka šādu sabiedrību nevar uzcelt, ja nesagrābi varu. Tad ir nepieciešama tā sauktā proletariā diktatūra. Ieviest proletariā diktatūru, apkaut visus, kā tas bija sākumā, visus buģus, un, kuriem bija vēl mājiņi savu vai ne, dārziņš prom vai ne, un mežonīgi, tad mežonīgi asiņaini, jā, tad tas ir nepieciešams, lai iznīcinātu kapitālismu, tad uzcelt sociālismu, un tad pēc sociālismu, un tad nobriez sociālismus, pārvērtīsies par komunismu kaut kādu. Mūsu paudze dzīvos komunismu, es atceros vēl šo lozungu. Bet kam es gribu vēl pievērst uzmanību, jo tas ir bābelis, tas ir ļoti bābelisks, tas ir šis moments. Tātad Bābeli, Roma, viņa ir vienmēr šī netikla, kas sēž virsū uz tiem septiņiem pauguriem, tāpat tās arī uz ūdeņiem viņa sēž, un šeit mēs ļoti labi varam redzēt, ka ateistiskai valstī ir reliģija, tā ir patiesībā ļoti reliģiska valsts,
un viņu vienkārši aizvieto. Kā antikrists, viņš aizvieto patieso Kristu. Arī šeit ir viens pseido Kristus, kas ir Ļeņins, kas ir parādījies kā komunistu Bābeles glābējs, un viņš ir pēc savas nāves iebalzamēts un guldīts mauzolejā pēc Bābeles cikurāta un Ēģiptes faraona parauga. Es saku cikurāts no vācu valodas, bet zikurāts jāsaka tā. Zikurāts ir tas, lūk, pakāpi veida templis, kur... Ēģiptes piramīdas princips. Princips, jā. Ēģiptes piramīda arī ir saistīta ar zikurātu. Un lūk, šeit ir ieviesta leģenda, ieviesta pilnīgi vai tāda ticība, mitoloģija, ka lūk, šis Ļeņins, jeb šis antikrists, šis glābējs, viņš nav miris, viņš ir dzīves, un tas ir jārāda visu laiku cilvēkiem, jo viņam jābūt ir izstādītam visu laiku. Ļeņins mūžam dzīves. Es šo tavu liecību vienmēr atceros, ka tu to ir runi, jo tev ļoti dzīve. Jā, tas ļoti reāli. Mācījos kordiriģentos un pirmajā kursā, kad vajadzēja jau noslēgt kursu, tad kursa darbs bija korim diriģēt Ļeņins mūžam dzīves. Nu, ar to visu man diriģēt karjeru beidzas. Bet toties Dievs tev deva citu un neskaitām svētīgāku, ja tu nesakļāvies ar antikrista garu un tu neatvēri savu muti šai liecībai, Ļeņins mūžam dzīves. Un es tev vienu dzejoli izrakstīju no Ļeva Ošaņina dziesmu tā patiesībā. Viņš ir vienmēr dzīves, viņš vienmēr ar tevi, un katrā laimīgā dienā Ļeņins ir tevī un manī. Es to speciāli gribu parādīt. Tas aizvieto, tā ir lūk šī aizvietojošā Bābeles reliģijas forma, viena no tā. Tā nav vienīgā, bet tā ir viena no aizvietojošām Bābeles reliģijām. Un cilvēki tam tic, un viņi tiešām to tā pieņem. Jā, un savā veidā arī skatoties no Daniela grāmatas, viena kāja, viena puse Romas. Viena Romas puse, jā, un tad tur mums vēl vajadzētu laiku, lai mēs parunātu, ka tās kājas iet jau uz beigām, ka tās pēdas parādās, kas ir samaisīts ar māliem un ar dzelzi, ļoti nestabilas, un šis akmens nāks un to satrieks. Laika trūkuma dēļ, mēs nepaspējam vēl vienu, bet tagad no Rietuma Eiropas dzīlēm nākošu neticību Dieva spriedumiem. Tā ir jaunā kārtība, Neuordnung, ko gribēja ieviest Adolfs Hitlers, jo viņš bija izplānojis un paredzējis mūžīgo valsti, viņš bija paredzējis. Tūkstošu gadu mieru. Jā, katrā ziņā tūkstošu gadu mieru valsti, viņš bija ticējis un paredzējis, ka tā būs. Un to viņš arī sporta pilī Berlīnē pateica 41. Gadā, kad tā būs varenā Eiropas jaunā kārtība. Un atšķirībā no komunistiem, kur tagad iznīcināja visas buģis un šķirs, teiksim, kas viņiem nedarēja, tad šeit iznīcina cilvēkus, kas nav ārieši, lai ievieš šo jauno kārtību, iznīcinās visus, kas vien nav tajā kategorijā, jeb arī paverdzinās. Kurus ir paredzējis Fīrers tajā 1000 gadu Jā. Viņa mieru valstībā. Pāri visam ir Dievs, un cik labi, ka mēs varam būt pārliecināti. Un savā veidā es gribu iedrošināt, mīļie radioklausītāji un skatītāji. Ja mūsu pamats ir Kristus, ja mēs esam piedzimuši no augšienas, un mūsu identitāte šobrīd ir Kristus, mūsu identitāte ir Dieva bērns, tad... No kā, lai mēs baidamies? Kas mūs spēs izbaudīt? Un kas mūs spēs šķirt? Vai ir izbaudījums? Jā, vai izbaudījums, vai bats, vai tāds. Jā, pārbaudījumi nāk. Varbūt būs grūti un smagi un fiziski smagi, bet
Dievs nevienu savu bērnu nepazaudē, jeb neatstāja. Tā ir tā brīnišķīgākā vēsts. Ja jūs vēl neesat dievbērns atzims no augšienas garā un ūdenī, tad steidzīgi šodien ir žēlstības diena. Steidzīgi to dariet. Nāciet Dievu priekšā, atzīstiet, ka jūs esat grēcinieks, ka jūs esat darījis nepareizi, dzīvojis nepareizi, kas ir tas pats galvenais, kas ir nepareizi dzīvots. Dzīvots bez Dievu, dzīvots bez Kristus, dzīvots ar domu, ka es lūk radīšu nākotni. Nē, atzīstiet to, nāciet, nožēlojiet, un jūs saņemsiet grēku piedošanu. Un tālāk Dievu vārds saka, ko darīt. Lai Dievs bagātīgi svētī, paldies Jūri Tev, lai Dievs svētī jūs cienījumie radio klausītāji un skatītāji. Ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!